trīs sievietes, kas saņēma Lāčplēša kara ordeni, un tās ir strēlniece Līna Čanka, Latvijas sieviešu palīdzības korpusa brīvprātīgā Elza Žiglevica un 7. Siguldas kainieku pulka diškareive Valija Valērija Veščūna Jansone. Un ja mēs teiksim skatāmies salīdzinoši, vai tas ir daudz vai tas ir maz, tad ja mēs salīdzinām piemēram ar Rigauniju un ar Lietuvu, tad mēs varam teikt, ka Latvija šajā ziņā ir mazliet priekšroku devusi sieviešu apbalvošanā, jo piemēram ar līdzīgu šādu te apbalvojumu Igaunijā ar Igaunijas brīvības krustu apbalvotas divas igauņu sievietes, savukārt Lietuvā apbalvot tikai viena ar šo te līdzīgo militāro apbalvojumu Vīta krustu, tas ir pasniegts tādai žēlsirdīgajai māsai Onai Čebelītei. Tā kā šajā ziņā Latvija ir mazlietiņ priekšā. Un jāsaka, ka pirmais pasaules karš kopumā maina to, kāda ir sabiedrības attieksme pret sievieti dažādās nozarēs, dažādās sfērās, tostarp arī militārijā. Un skaidrs, ka gan pirmā pasaules kara gados, gan arī pēc tam neatkarības kara gados sieviete armijā vai militārijās aprindās ir redzama gan frontes līnijās, piemēram, kā Līna Čanka, kas kā strēlniece slēpjoties aiz savu brāļu vārda, piesakās un karo līdz tiek atklāta un tad tāpat arī paliek strēlnieku rindās. Gan arī kā Valija Valērija Veščūna, kas tad attiecīgi kā 16-gadīga skolniece, ejot uz skolu, redz, ka tur Daugavmalā, kur patvērušies Latvijas armijas karavīri, viņa vēlas arī pievienoties un karavīri viņu pieņem drīz vien kā savējo, iemācis šaut un viņa kļūst par vienu no brīvības cīnītājiem. Un trešā sieviete, Elza Žiglevica, bija arī, viņa nekaroja, taču viņa kā šī te palīdzības korpusa brīvprātīgā iznāsāja ēdienu, un attiecīgi Elza Žiglevicas gadījums arī pierāda to, ka šajā it kā frontes aizmugurē ļoti daudz sievietes darbojās gan ēdienu sagādē, gan kā žēlsirdīgās māsas medicīniski aprūpē, arī ārlietu dienestā, un tā kā Pirmais pasaules karš un vispār neatkarības karš ļoti, ļoti maina to, kā sieviete ienāk sfērās, kurās iepriekš bija novērojami izteikti vīriešu dominanci. Zināmāko sievieti strēlnieku rindās Līnu Čanku, kuras darbība tika katrā ziņā vērtēta un izmantot arī kā tāds savu veidu propagandas vai motivācijas līdzeklis citiem karavīriem, citiem strēlniekiem, jo, teiksim, gan presē parādījās vēlāk ziņa, ka armijas ne, bet šīs te strēlnieku rindās, strēlnieku bataljonu rindās ir sieviete, un tad attiecīgi arī strēlnieku bataljonu vadība izmantoja to kā tādu papildus līdzekli, lai vīrieši motivētu, ka redzat, ja reiz sieviete spēj to visu izturēt, ja reiz sieviete nepiekāpjas, ja reiz sieviete spēj šaut, nu tad arī jums jāspēj. Un tas bija lielā mērā arī tāds, es teiktu, novērtējums gan šai te Līnai Čankai, gan arī tāds papildus motivātors citiem. Un Elza Žiglevicas gadījumā mēs varam arī mazliet tad runāt par to, kā pēc nāves tiek veidota viena cilvēka tēls, kā ar dažādiem medijiem, ar dažādiem izdevumiem, ar preses rakstiem tiek veidots viena mīruša aizgājēja tēls, jo tas ir ļoti interesants tāds no tāda tēla konstruktāžas viedokļa raugoties, jo Elza Žiglevicas tika apbalvota 28. Gadā, pirms pēdējās apbalvošanas, un viņu sākotnē izvirzīja Krišāns Bērķis, pēc tam, kurš bija viens no Lāčplēša kara ordeņa domas locekļiem, taču viņu izvirzījums tika noraidīts, un tad sākās vairāku institūciju speciāli sūtīts vēstules, lai akcentētu, lai uzsvērtu Elza Žiglevicas šo te nopelnu nozīmīgumu, jo bija jau sabiedriski radīts tēls, un arī sabiedrība izdarīja zināmas spiedienu, un līdz ar to arī šīs te iesaistītās institūcijas mēģināja to akcentēt. Un tad pēc tam ar atkārtoto izvirzīšanu Elza Žiglevicas tika apbalvota, un jāsaka, ka tas savā ziņā bija tāds kā kompromiss lēmums no ordeņa domes puses, jo tas gan tas sabiedrības spiediens bija gan liels, gan arī, es domāju, ordeņa doma mazliet vairījās diskreditēt sevi, ja arī šādu te mazliet ļoti traģisku gadījumu neņemt vērā. Un šeit maza pretruna iezīmējas, ka Elza Žiglevica bija vienīgā starp šīm te Latvijas sieviešu palīdzības korpusa brīvprātīgajām, kas tika apbalvota, un pretruna iezīmējas arī tajā, ka šajā te sprādzienā esplanādē Elza Žiglevica nebija vienīgā, kas cieta. Cieta arī cita 18 gadus veca sieviete Emīlija Jātniece, atšķirība tā, ka Elza Žiglevica nomira pēc šī te traģiskā ievainojuma, bet Emīlija Jātniece uz mūžu gan vienkārši izjūta šī ievainojuma sekas. Un tad līdz ar to te arī mazliet parādās zināma pretruna, kā varbūt ordeņa dome
nu, tā selektīvi piegāju šo te piemēru izvēlē un atlasē un apbalvošanai.